Bērni ir jāpieskata, bet pārlieku liela aizsardzība arī nav nepieciešama, saka parkā satiktās māmiņas. Bērniem ir jādod iespēju iepazīt pasauli. Patiesību sakot, es esmu tāda mamma, kas varbūt mazāk pieskata, bet vēro. Un tad mums, piemēram, tas traumu risks, viņš nav tik liels, jo viņš ir pieredzis būt diezgan patstāvīgs un drošs. Un tad, protams, kādā brīdī viņu atbalstu, bet jā, nu, varbūt, ja krīt, tad viņš krīt tā kaut kā maigāk un saprot to, ka tas nav tik liels tāds traks moments. Principā ļaujam brēdnam tā brīvi kustēties, lai iepazīst savu ķermeni un pats saprot savas kustības, ko viņš var, kur nevar, cik augstu kāpt. Un, nu. Bet pieskatat? Nu, pieskatam, protams, nu, tur uzrāpjoties augšā, pieņemsim uz kalniņu. Nu, patīk kāpt, jā, jo augstāk, jo labāk, bet tikai ar pieskatīšanu. Un tomēr, līdz ar ļoti siltu laiku iestāšanos, arī bērnu slimnīcā mazo pacientu skaits aug. Arī vakar, svētdienā, kad ārstiem noslodze parasti nav tik liela, tika ievesti 98 bērni ar traumām. Arī citas dienas tas bijis ļoti augsts, un līdz māja vidum slimnīcā pēc palīdzības bija vērsušies vairāk nekā 1000 bērnu. Tās ir traumas, kurās bērns nokrita vai nokrita no augstuma, tie ir mazāk, bet nu, nokrita tas ir galvenais, tas traumas mehānisms. Tātad tas droši vien ietver visus bērnu laukumiņus, dažādas transporta līdzekļus, lai gan tie iztirzājumā mazāk parādās visādas krituļdēļas skūteri un tā, plus tās ir diezgan daudz ap 20 brūcēm. Pacientu skaits katru gadu kaut nedaudz palielinās, saka ārsts, un situācijas, kurās bērni traumējas, arī mainās. Manuprāt, mēs esam palikuši kā vecāki noteikti uzmanīgāk kaut kādās noteiktās nestandarta situācijas. Ja mūsu bērns brauc ar kādu skrējriteni vai ko, mēs rūpējamies par viņu drošību, mēs uzvelkam ķivrieti, mēs esam klāt un tā. Savukārt tādās parastās situācijās mēs zaudējam šo te modrību. Slimnīca aicina vecākus nezaudēt modrību un izvērtēt, ja trauma gūta ir jābrauc uz slimnīcu, vai to var ārstēt arī mājas apstākļos. Aleksandrs Trauma, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.